Re, viss ēters ir te! Šodien šorīt īpašs notikums prezidenta pils svētā gara tonī. Tur šobrīd atrodas mūsu kolēģi Madara Līcīte, lai vēstītu arī plašāk ar viņu arī sazināmies. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Pēc īsu brīža šeit Rīgas pils svētā gara tornī tiks pacelti Latvijas, Ukrainas un Eiropas Savienības karogi, lai godinātu Ukrainā cietušos un bojāgājušos. Un tūdaļ mums būs iespēja vērot šo ceremoniju. Latvijas pilsoņi, latvieši, šodien mēs jau 18. Gadu, kā Eiropas Savienības dalībvalsts, atzīmējam Eiropas dienu. Eiropas Savienība ir dibināta pēc kara, un viens no tās mērķiem bija panākt to, lai Eiropā nekad vairs nebūtu karš, lai valstis, kas savā starpā bija karojušas, draudzīgi celtu kopā jauno Eiropu. Šis apsolījums darbojās ilgi, bet mēs redzam, ka tagad šis solījums ir pārkāpts, un mums kā Eiropas Savienībai ir jābūt Ukrainas pusē, kas ir agresijas upuris, un jāatbalsta visos veidos Ukraina. Tādēļ mēs šodien arī šeit uzvilksim arī Ukrainas karogu. Eiropas Savienība ir pasaules spēcīgākā politiskā un ekonomiskā savienība, un mēs esam tās dalībvalsts un līdzi veidojam kopējo Eiropu. Kopējo Eiropu kā politisku telpu, kā tiesību telpu, kā ekonomisko telpu. Un es aicinātu šodien visus apzināties savu līdzatbildību par to, ka mēs, veidojot savu Latviju, vienlaicīgi veidojam arī Eiropu. Mēs gribam dzīvot tādā Eiropā, kas ir brīva, demokrātiska, tiesiska, attīstīta. Un tas ir mūsu pašu rokās. Lai dzīvo Eiropa! Šanovni pane prezidente, šanovni latvijski narode! Godātais prezidenta Kuns un cienījama Latvijas tauta! Сьогодні 75-й день, коли український народ бореться з російською агресією. Сьогодні я вже 75-та день, коли українська тауто цінася з Києву агресією. Всередині Європи кровавий російський диктатор вирішив повторити Радянський Союз. Європас центра Асяняєнц Києву диктатор знолем відкартот падомі вестері. Але український народ зробив вибір на європейські цінності, на членство в Європейському Союзі, і ми виборюємо цей вибір ціною крові тисяч людей. Bet Ukrainas tauta nolēma par labu Eiropas vērtībām un Eiropas nākotni, un par tādām tiesībām Ukrainas tauta tagad maksā ar savu asini. Присутності високого представника Європейської комісії я хочу запевнити, що ми ніколи не зійдемо з цього шляху. Європейська комісія з augsta ранга ierēģi, klātbūtnēs vēlos apliecināt, kad mēs nekad nenovirzīsimies no šī ceļa. Російська армія мародерів, гвалтівників і злодіїв вбиває наших дітей, вбиває жінок, вбиває стариків для того, щоб змусити владу і народ України підкоритися. Крєво, мародіру, ногавентаю, низваротаю армія тагад ногавина мусу бернус, вецу людис он сівєтис, лай піспісту мус нолен пар лабу Крєвії. Але цього не буде, тому що Україна не одна. З нами Латвія, з нами Європейський Союз, з нами НАТО. Bet tas nekad nenotiks, jo kopā ar mums ir Latvija, kopā ar mums ir Eiropas Savienība un visa civilizēta pasaule. Я щиро дякую Латвії і латвійську народу за усіляку підтримку, військову, політичну, гуманітарну, людяну. Es patiesi pateicos Latvijai un Latvijas tautai par palīdzību visos līmeņos, par militāru, par humanu un par emocionālu un garīgu. І я переконаний, разом ми переможемо. Україна буде в Євросоюзі. І режим Путіна буде зруйнований. Esmu pārliecināts, ka Ukraina uzvarēs un Ukraina būs Eiropas Savienībā un mēs paveiksim Putina režīmu. Slava Ukrainai, dziękuję Latvijai. Slava Ukrainai un pateicamies Latvijai. Jūs ekscelences, valsts prezidenta kungs, vēstnieku kungs, godātie klātesošie.
Vispirms apsveicu visus Eiropas dienā. Apsveicu ar to, ka esam Eiropas Savienībā, varam baudīt tās priekšrocības, varam pieņemt lēmumus par tās nākotni. Attiecībā uz Eiropas Savienības nākotni gada garumā ir notikušas diskusijas ar Eiropas Savienības pilsoņiem par to, kādai ir jābūt Eiropas Savienības nākotnei. Pilsoņi ir skaidri pateikuši, ka tie vēlas Eiropas Savienības aktīvāku un vienotāku rīcību. Par to pagājušajā nedēļā notika diskusijas, noslēguma diskusija Eiropas parlamentā Strasbūrā, kur pilsoņi diskutēja ar Eiropas Savienības līderiem. Eiropa ir parādījusi, ka spēj ātri un vienoti rīkoties krīzē. Tā tas arī ir šobrīd, kad Krievija uzbrūk Ukrainai un līdz ar to visai demokrātiskajai pasaulē. Eiropa un starptautiskā sabiedrība ir stingri nostājusies Ukrainas pusē, sniedzot Ukrainai nepieciešamo atbalstu un vēršoties pret agresoru Krieviju. Šodien Eiropas diena Latvijā ir arī piemiņas diena Ukrainas cietušo un bojā gājušo piemiņai. Eiropa sniedz Ukrainai politisku, humanitāru, finansiālu un pirmo reizi vēsturē arī militāru atbalstu. Esam stingri vērsušies ar sankcijām pret Krieviju, to izolējuši politiski un ekonomiski. Paldies visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas šajā grūtā brīdī ir snieguši Ukrainai atbalstu. Tā ir daļa no Eiropas solidaritātes. Ukrainas nākotne ir Eiropas demokrātisko valstu saimē. Ukraina uz to virzās jau kopš Maidana revolūcijas, un mums tā ir jāatbalsta, līdzīgi kā Latvija saņēma atbalstu virzoties uz Eiropas Savienību. Tomēr pašreizie notikumi skaidri parāda, ka brīvību un demokrātiju mēs nevaram uztvert kā pašsaprotamas. Brīvība un demokrātija ir jāstiprina ikdienā, un nepieciešama visgadījumā ir jāspēj tās aizstāvēt. Dievs svētī Latviju, slava Ukraiņiem! Thank you.
Roku pacelšanas ceremonija Ukrainā bojāgājušo un cietušo piemiņā ir noslēgusies, un tagad uz sarunas esmu aicinājis valstu prezidentu Egilu Levitu. Prezidenta kungs, labrīt! Jā. Es aicināšu varbūt jūs pie mikrofona. Protams, prezidenta kungs, mēs varam šeit pie mikrofona. Jā, prezidenta kungs, Latvijas cilvēki ziedojuši Ukrainai vairāk kā 10 miljonus. Kā vērtēt, ko tas liecina par mūsu sabiedrības izpratni, par mūsu tautu? Mūsu tauta ir kopā ar Ukrainu. Un man jāsaka, prezidents Zelenskis man lūdz arī nodot latviešu tautai, Latvijas tautai, visirsnīgāko pateicību par to, ka Latvija ir starp tām valstīm pirmajās vietās, kas palīdz Ukrainai visādos veidos. Mēs sniedzam ļoti nozīmīgu militāru palīdzību, protams, politisku palīdzību, mēs uzņemam Ukraiņu bēgļus. Tas viss rāda, ka mēs saprotam Ukrainas cīņu par savu neatkarību, par savu demokrātiju, un mēs esam kopā ar Ukrainu. Mēs esam arī Ukrainas lobijas Eiropas Savienībā un NATO. Šogad pirmo reizi atzīmējam šo Ukrainā bojāgājušo un cietušo piemiņas dienu. Varbūt kas ir tas, ko mēs ik viens varam vēl darīt? Mēs varam, protams, arī ikdienā vairāk rūpēties par Ukraiņu bēgļiem. Mēs varam, teiksim, arī vēl ciešāk sniegt savu palīdzību, savu morālo palīdzību, es teiktu. Es domāju, ka mēs darām ārkārtīgi daudz, un es patiešām saku, ka mēs kopā ar igauņiem un lietuviešiem un poļiem esam tās valstis, kuras visvairāk palīdz Ukrainai. Mēs palīdzam ar visu, ko mēs varam. Par pieminekli pārdaug, vai jūs spaudu skaidru viedokli, tam nebūtu jābūt? Kam ir jāuzņemās iniciatīva tagad? Kam būtu jārīkojas? Cik ilgā laikā? Tas tagad ir Rīgas domes rokās. Tas atrodas Rīgas domes jurisdikcijā šis piemineklis, bet es domāju, ka mēs visa valsts atbalstīsim lēmumu šo pieminekli likvidēt tur, kur tas pat labāk atrodas. Šis piemineklis vienmēr ir jau bijusi skabārga latviešu dvēselē, bet nu tagad, kad Krieva armija slepkavo Ukrainā un šis piemineklis ir slavas piemineklis Krieva armijai, padomju armijai, tad šis piemineklis ir kļuvis vēl neciešamāks. Tāpēc es domāju, ka tas drīzumā arī tur vairs neatradīsies. Jūs varat ienosprošu kāds termiņš, cik ilgā laikā vajadzētu viņu demontēt? Nu, es tagad nevaru pateikt dienas un nedēļas, bet es domāju, ka tas ir atbildīgām institūcijām, tad jāredz, kā to darīt. Teikšu paldies jums par sarunu, prezidenta kungs. Kolēģi, un tagad vārds jums, atgriežamies studijā. Paldies. Jā, paldies, Madara. Un tiešām varam aicināt arī cilvēkus, kuru ikdienas gaitas šodien vedīs kaut kur garām Rīgas pilī, pacelt acis uz augšu un palūkoties. Jā, kā tad no pilsētas puses izskatās šis svētā gara tornis, kurā šodien plīvos Eiropas Savienības, Latvijas un arī Ukrainas.